Dailes teātris ar koncertiem – Hameleona Rotaļas, Spanovska ballīte. Ar šādu koncertu tātad Dailes teātris noslēdz sezonu. Aktieris un dziedātājs Harijs Spanovskis 16 gadus Latvijas televīzijā ierunāja populāro seriālu Hameleona Rotaļas un savas dzīves laikā izdziedāja milzumu daudz dziesmu. Koncertu mēģinājumā ar aktieriem tikās mūsu kolēģi žurnālisti Ilze Strenga. Atdodiet man atpakaļ, nolaupīt to dienu, šodien vēlos nesatikt, vairāk nevienu. Teksts skan kaut kā pilnīgi savādāk šodien. Agrāk viņi tām dziesmām nebija pievērsuši tik lielu uzmanību, bet tagad katra dziesma ir kā kaut kāds fragments no tās spaņa dzīves kaut kā. Aktieris Harijs Spanovskis Dailes teātras sezonas noslēguma koncertā Hameleona Rotaļas, Spanovska ballīte rada savu klātesamību. Vai viņš bija brīnišķīgs aktieris un skatuves viņš jūtās tā kā zivs ūdenī. Un man viņš bija mans teātra papiņš. Es viņu ļoti mīlēju un cienīju viņa deksmi, viņa kaislību, azartu, dzīvoja dzīvi pilnesenīgi. No simtiem melodiju, kuras dziedāja Harijs Spanovskis, koncerta režisori Artūrs Krastiņš un Intars Rešetins izvēlējušies tikai 24. Mēs vienā stāvā tur dzīvojam un viņš vienmēr izsauc liftu un teica, ka viņš visu laiku taksi izsauc, nu vai es arī braukšot. Ka jaunas romānas jau nevajag iesākt, jo ir jātiek galā ar obligāto literatūru. Tā bohēma pirms 20 gadiem bija augstā vērtēta, tā bija prove. Es atnācu tādu maziņu bunžiņu, vodka lemonu, tāda zilā krāsā, 4,6 grādi, ja nemādos. Tas saturs 330 ml. Un es ieeju tur tajā kabinetā, kur sēž izrāžu vadītājs un sēž Harijs jau hēdī. Un es to bunžiņu nesu un es atkārtēju vaļā un es saku, Česteri, tu esi smieklīgs. Un viņš izvelk to saucamo kočiņu, normāli 40 grādi. Viņš saka, lūk kā vajag. Katrā Spanovska ballītes koncertā būs arī pārsteigums. Populārs mūziķis, kur pazīst arī ārpus Latvijas. Kurš? To koncertu veidotāji gan pat un noslēpumā. Šeit neviens cilvēks, kas ir uz skatuves, nav nejauši. Un mēs sākām mēģinājumus ar to, ka mēs sarunājam, ka mēs visi gribam to darīt. Mēs izmantojam egoistiski Spanovski, lai labi pavadītu laiku kopā. Hameleona Rotaļas, Spanovska ballīte jau šovakar Dailes teātrī. Ilze Strenga, Andris Sarma, Latvijas televīzija.